Sveicināti! Gribētos nedaudz parunāt par iespējamo Saeimas koalīciju nākošajās vēlēšanās. Pēdējā izkādējas partiju reitingi izraisīja sabiedrības diskusiju par iespējamo jaunu Saeimas koalīciju. Partijas emocionālā uzplūdumā jau paspēja steigā izteikt savu viedokli, kurš vēl var mainīties līdz vēlēšanu rezultātiem. Salīdzināju iespējamos plus un mīnus no diviem dažādiem koalīcijas modeļiem, un situācija nav nemaz tik viennozīmīga, kā to varētu domāt. Vieni domā, ka Saskaņa veidos koalīciju ar KPVLV, citi domā, ka tas nav iespējams. ZZS atteicās. Pagaidām atteicās veidot koalīciju kopā ar Saskaņu, bet mēs varam izskatīt vismaz divus konkrētus modeļus, kura varētu būt un kādi būs plusi un mīnusi partijām no tādas koalīcijas. Saskaņā SKDS veidotiem partiju reitingiem pēdējiem par kuri bija iznākuši jūlijā. Nākamajā saimā tiks ievēlētas četras partijas – Saskaņa, ZZS, KPVLV, Nacionālā apvienība. Attīstībai par un jaunai konservatīvai partijai ir iespējas iekļūt, bet tas būs atkarīgs no tā, vai partijas mainīs savu kampaņu taktiku. Ja attīstībai par vēl redz kļūdas savā kampaņā un mēģina tās labot, vai nu vismaz sanāk tās labot neapzināti, tad jaunā konservatīvā partija ir uzsēdusies uz savas tēmas un neko izskatās netaisās mainīt, bet tas viņam var maksāt ļoti dārgi. Tā ir skaitā pazušana no politiskās arēnas un palikšana tikai Rīgas pašvaldības domē. Pārējās atlikušās septiņas partijas varētu nosaukt par politiskiem līķiem, jo tās turpina dzīvot savu ideju pasaulē, kur ir atrauta no realitātes. Saskaņa ir partiju reitingu vadībā ar gadu no gada stabiliem plus mīnus 21%. Tīri teorētiski viņi var iegūt vairākumu saimā, kas neprasīs viņam veidot koalīciju, viņa pārņems pilnībā savās rokās Latvijas valdību. Ir tikai viens, bet vēlēšanu rezultātus noteiks balsošanas novados, un Saskaņai pārliecinošu uzvaru var būt tikai divos novados – Rīgā un Latgalē, pārējos novados – viņam nesekmējās tik labi, un līdz ar to tā viņa uzvara kopējās vēlēšanās var būt zem jautājuma zīmes. Līdz ar to, lai Saskaņai būtu vairākums saimā, viņam ir nepieciešams būt veidot koalīciju ar kādu no tā sauktām latviešu partijām, bet kandidāts sarakstus koalīcija ir ārkārtīgi neliels. Vai nu ZZS, vai nu KPVLV. Tādiem žēl tāda realitāte, un nu īsti moralizēt par to, kā nav pamata. Katram no koalīcijas partneru kandidātiem ir savas vājās un stiprās puses, tāpēc saskaņas izšķiešanās nebūs īpaši viegla, kā tas varētu likties pirmajā mirklī. Ideālā situācijā saskaņai būtu izdevīgi veidot ļoti plaša koalīcija gan ar ZZS, gan ar KPVLV, jo tādā gadījumā partija garantētu sev nosacītu pēdiņās latviskumu. Tiksim tā, viņa uzticība latviešu vidū krietni kāpinātos. Kā arī tas ļautu kontrolēt ilgadējos partnerus no ZZS, kuru nonākšana opozīcijā radīs lielāko ienaidnieku saimā, un radīt daudz satricinājumu, kas saskaņai pavisam nav vajadzīgs.
Bet ņemot vērā ZZS un KPVLV ideoloģisko un personīgo nesadarību, šāda plaša koalīcija visdrīzāk nebūs iespējama. Un tādā gadījumā atliek vien divi citi koalīcijas modeļi – Saskaņa plus KPVLV vai arī Saskaņa plus ZZS. Šobrīd acīm redzamāk ir koalīcijas Saskaņa plus KPVLV, kur varētu nosaukt par ideoloģisko koalīciju. Neskatoties uz acīm redzamām plusiem, te ir arī savi lieli mīnusi, kurus Saskaņa rūpīgi izvērtēs. Pēc tam pie šīs koalīcijas modeļa tiks arī domāts par to, lai ZZS galīgi tiešām nepaliktu malā, jo tas rada lielus riskus pašai Saskaņai, tāpēc pilnīgi iespējams, ka tur aizsardzības ministra amats varētu tikt piedāvāt saglabātais ZZS ar deputātu Raimundu Bergmaņu. Jo, nu, Bergmanis Saeimā iekļūs acīm redzami, jo pārāk daudz pozitīvu lietu par viņu ir. Nu, tad izskatīsim, kādi tad ir plusi, kurus Saskaņa iegūst, ja veido koalīciju kopā ar KPVLV. Pirmais, Saskaņa iegūst pilnīgo kontroli par valsts budžetu sadali, kas ir ārkārtīgi svarīgi jebkurai partijai, un principā tas ir viens no svarīgākajiem motīviem, kāpēc partijas cīnās vēlēšanās. Otrs plus varēs atstāt no valsts vadīšanas visas partijas, kuras bija jāpacieš ilgus gadus, jāpacieš viņu pārmetumu, kritiku un visu pārējo. Trešais lielais plus ir var iegūt ietekmi dažādās ekonomisko interešu grupās. Ekonomiskās grupas bieži vien, ne bieži vien, bet pārsvarā vadās ekonomisko interešu vadītas, nevis politisku, un līdz ar to tās var ātri mainīt savu, kā saka, orientāciju no tās latviskām partijām uz Saskaņu. Galvenais, lai tas būtu izdevīgi. Vēl viens plus Saskaņai, tas ir tāds arī acīm redzams, partija iegūst lielāku finansējumu gan oficiāli, gan neoficiāli. Saskaņa varēs nomainīt vadošos amatos ministrijās un valsts pārvaldē, nomainīt pret cilvēkiem, kuri ir lojāli partijai, līdz ar to partija iegūs krietni lielāku administratīvo resursu visā pārvaldē. Nu, teorētiski no tādas koalīcijas, no koalīcijas ar KPVLV Saskaņai būs iespējams mīkstināt jautājums, kas saistīti ar valodu. Nu, tie paši strīdes starp latviešu krievu valodu, lietošanu un tā tālāk. Saskaņa varēs panākt kaut kādas lielāku labvēlību pret nepilsoņiem, sniedzot viņam kaut kādas papildus preferences un līdz ar to stiprinot savu elektorātu. Saskaņā pie tādas koalīcijas varēs parņemt kontroli par valsts mēdījiem, sabiedriskajiem mēdījiem. Saskaņa varēs realizēt sociālās programmas, kuras varētu būt interesants ļoti plašam iedzīvotāju lokam. Vienīgais, kad visas šīs sociālās programmas būs jāfinansē no valsts budžeta deficīta, bet nu, tas jau nestrāc. Cilvēki priecājas par katru kapeiku un nedomāt par kopējo valsts finansiālo stāvokli. Pie tādas koalīcijas Saskaņa varēs norakstīt politiskās neveiksmes uz savu vājāko koalīcijas partnerēķinu, vainojot, piemēram, KPVLV pie neizlēmības vai pie kaut kā cita. Skaidrs, ka ja Saskaņa veidos
koalīcija kopā ar KPVLV premjera amats būs saskaņē. Saskaņē arī varēs izvirzīt un apstiprināt savu prezidenta kandidatūru. Uz saskaņa noteikti pārņems kontroli par visiem valsts monopoliem un valsts strateģiskiem uzņēmumiem. Vēl viens plus sabiedriskos medijos varēs nomainīt žurnālistus pret krietni lojālākiem, vai tiem, kuri nekritizē partiju, krietni nebrīvākiem. Jo, nu, saskaņa līdz šim nedraudzējās īsti ar sabiedrisko mediju. Toties tādā koalīcijā saskaņai arī būs savi zaudējumi, jo saskaņa saņems ārkārtīgi agresīvu opozīciju, kura zina ļoti daudz arī partijas noslēpumus. Nu, iedomājieties, kad opozīcijā būs Nacionālā apvienība, ZZS un, teiksim, attīstība un par, ar ļoti ietekmīgiem cilvēkiem, viņi noteikti tā būs smagākā opozīcija, kuri pieredzētu, visdrīzāk Rīgas pašvaldībā opozīcija pat noblāv. Tāds iespējams opozīcijas veidošanām. Kāds vēl zaudējums? Tā saskaņa, pilnīgi noteikti saskaņa savā rīcībā neiet ceļu uz Rietumu Eiropu. Un līdz ar to tās lēmumi var tikt pakļautu Rietumu valstu spiedienam. Tas var aiziet arī līdz tam, kad Latvijai tiks iesaldēta kaut kāda finanšu palīdzība no Eiropas, no ASV, vai arī pat novest līdz sankcijām. Nu, tas ir tādā gadījumā, ja saskaņa tiešām uzņems atklātu kursu uz tuvināšanos ar Krieviju. Kaut gan, bet tas tāds, tas varbūt īslaicīgs, bet nu, tāds risks pastāv. Saskaņas mēģinājumi izpatīt latviešiem, nu, tā kā opozīcijas partijām, var arī novest pie tā, kad viņi sāk zaudēt savu stabilo elektorātu, jo Krievu elektorāts spiedīs uz Krievu jautājumu risināšanas, bet saskaņa būs spiest lavierēt starp šiem etniskām grupām un līdz ar to var vaināt savas pozīcijas starp saviem vēlētājiem. Pilnīgi noteikti pie koalīcijas saskaņa plus KPVLV ārkārtīgi pieaugs pašvaldību pretestību jebkuras likumdošanas izmaiņām. Latvijā pašvaldības joprojām atrodas valdošo partiju kontrolē un līdz ar to tur būs lielākā cīņa. Saskaņa spēs ietekmēt tikai, nu, tikai tos jautājumus, kuri ir valstiski neskar pašvaldības. Pie pašvaldību jautājumiem būs liels problēmas. Saskaņa var saskarties ar to, ka valsts pārvaldes darbinieki veiks apzinātas sabotāžas. Sabotāžas apzināti bremzēs valsts pārvaldes darbību, pamatojoties uz likumiem. Ļoti likumi ietvaros diezgan viegli var bremzēt jebkuru procesu, jebkuru izmaiņu. Bet tas arī, nu, šis mīnus atkal ir līdz tam brīdim, kamēr pārvaldē netiek nomainīti vadošās personas, bet tāds mīnus būs. Saskaņai pie nonākot varā koalīcijā nāksies uzņemties politisku atbildību par pieņemamiem lēmumiem. Ja agrāk saskaņa bija opozīcijā un viņa varēja kritizēt visus pārējās valdošās partijas, tad šoreiz viņa būs tā, kuru kritizēs. Protams, mūsu politiskā atbildība Latvijā nav pārāk izkopta, bet tomēr tas negatīva nenešana atbildība par saviem lēmumiem radīs negatīvu jebkurā elektorātā gan krievu, gan latviešu.
Vēl viens liels mīnus - mediju kritikas kāpinājums. Visi opozīcijas mediji, kuri piedara dažādām ekonomiskām grupām un dažādām ideoloģijām, visi mediji apvienosies pat nu, neoficiāli, bet ideoloģiski apvienosies pret Saskaņu un KPVLV līdz ar to mediju kritika par koalīcijas darbību būs vienkārši maksimāla. Ķers uz katra burta, komata, katra cipara. Koalīcija ar KPVLV pilnīgi noteikti arī radīs nesaskaņas pašas koalīcijas iekšēnē, jo gan ekonomiskās, gan ideoloģiskās KPVLV šobrīd vienkārši raujās uz varu ar visām iespējamām metodēm, upurējot vispār savas ideoloģiskās nostājas un savu gan biedru, gan atbalstītāju intereses. Un tās intereses, kad beigsies vēlēšanu bums, tās intereses sanāks beidzot izkristalizēsies starp biedriem un atbalstītājiem, un viņi sāks spiest uz savu partijas vadību, un tas atkal novedīs pie spiediena koalīcijas iekšēnē, kas nav tik forši. Saskaņas un KPVLV apvienošanās koalīcijā var radīt ļoti daudz arī plašas mītiņas un piketus pie Saeimas, jo ņem vērā, ka opozīcijā ir ZZS, Nacionālā apvienība, kuriem ir diezgan stiprs un liels elektorāts, plus ņemot vērā viņu finanšu resursus, administratīvos resursus, viņi teorētiski spēja pulcināt ļoti lielus un lielas masas kaut kādu konkrētu kritisku jautājumu risināšanā, un līdz ar to nebūs viegli. Pilnīgi noteikti satversmes un augstākā tiesa, kā arī tiesa vara kā tāda, izrādīs pretestību jaunajai koalīcijai, un šeit drīzāk tas ir saistīts ar ētnisko jautājumu un ar saskaņas komplementārām attiecībām ar Krieviju. Vēl neliels mīnus saskaņai koalīcijai ar KPVLV Saeimas priekšsēdētāja apmaksas var iespējams būs jāatdot KPVLV rokās. Nu, tā kā koalīcijas vienošanās, bet nu, tomēr otrs cilvēks, otrs amats valstī pāries iespējams būs iespējams. Jā, nu, mīnus vēl ir tāds, ka jā, ka opozīcijas partijas visas apvienosies pat neskatoties savām ideoloģiskām atšķirībām. Opozīcija būs ļoti skaļa un izmantos visus iespējamos likumīgos veidus, lai bremzētu saskaņas un KPVLV pieņemtos lēmumus. Brīžiem varbūt tas arī aizies līdz absurdam, bet opozīcijas uzdevums būs maksimāli bremzēt tādas koalīcijas darbību. Vēl viens mīnus, kuru bieži vien nepamanu, ir šķelšanās pašas partijas iekšēnē. Saskaņa nav tik vienota partija, kā tas varētu likties. Saskaņā ir vismaz divi dažādi grupējumi, kuri savā starpā konflikte. Kad notiksies ietekmi dalīšana politikā, pilnīgi noteikti tas konflikts sāsināsies un Saskaņa būs daudz tērējis laika, lai iekšēnē kaut kā risinātu tos jautājumus. Bet nu, tie ir tādi mīnus, principā diezgan nopietni. Ko tad iegūs KPVLV no koalīcijas ar Saskaņu? Pirmkārt, KPVLV varēs paziņot, ka viņi uzvarēja vēlēšanās, iekaviņās, jo iekļūšana valdībā priekš viņiem jau ir uzvara. Tas, ka PVLV stāsta, kad viņi iegūst 51%
uzvarējis vēlēšanās vienu paši, tas ir mīts, pat ne mīts, tā ir vēlēšana stratēģija, kur vienkārši izmanto vēlētāju pārliecināšanai. Stratēģija veca un nekā viņā nav tāda saguma, viņa arī nav nekāda. Bet, ja iekļūstot koalīcijā, KPVLV varēs oficiāli pateikt, ka viņi uzvarēja, viņi ir valdība, līdz ar to tā sauktā uzvara iekaviņās būs panākta. Kāds vēl KPVLV plus no koalīcijas saskaņu varēs atstādināt no valsts vadīšanas partijas, kuras ar to, kur darījušas, var teikt, no Latvijas neatkarības atjaunošanas laikiem. Līdz ar to, principā, varēs paziņot, ka viņi atstādināja visus tos, kuri noveda Latviju līdz turienai, kur Latvija ir šobrīd. Kas partijai noteikti ir plus. KPVLV pilnīgi noteikti iegūs krietni lielāku partijas finansējumu, gan oficiālu, gan neoficiālu. Vēl KPVLV var iegūst dažas ministru vietas un piekļuvi pie valsts budžeta sadales. Priekš KPVLV tāds mazumiņš ir ārkārtīgi milzīgs sasniegums, kas vairos viņu ietekmi un prestižu tēlu. Pilnīgi noteikti KPVLV ar tādu koalīciju iegūst krietni lielāku publicitāti, jo mediju uzmanība tiks koncentrēta uz viņiem un var teikt, ka viņās bezmaksas reklāma būs ārkārtīgi daudz. No iesaistīšanās koalīcijā ar saskaņu KPVLV pilnīgi noteikti spudrinās savu tēlu un varēs to arī darīt, to atklājot valsts pārvaldes neefektīvo darbību. Būdams, valdībā būs krietni vairāk pieejams informācijas un varēs mierīgi izgaismot tās valsts pārvaldes iestādes, kuras mēģinās sabotēt un kaut kā kavēt šīs koalīcijas darbu. Un līdz ar to, kā PVLV iegūs lielu tādu savu tēlu spodrināšanas iemeslu. Pilnīgi noteikti pie koalīcijas ar saskaņu un KPVLV izpildīs vismaz vienu no savas programmas punktiem. Viņi varēs likvidēt koalīcijas padomu, kura nebūs vajadzīga pie tāda, kas būs tā kā iespējams kāds otrs vai trešais lielais sasniegums partijas. Tā, KPVLV diezgan konstanti kritizē sabiedriskos medijus un ļoti bieži nepamatoti, bet bieži vien diezgan arī piedraudot žurnālistiem. Līdz ar to tādā koalīcijā viņi varēs sabiedriskos medijos nomainīt žurnālistu pret lojāliem. Protams, būs mediju brīvības ierobežošana, bet, kā saka, vēlētājs izskatās, mediju brīvība neinteresē vispār kā tāda. KPVLV tādās koalīcijā sev iegūst ļoti pamatīgu platformu, lai sagatavotos jaunajam Eiroparlamentu vēlēšanām un pašvaldību vēlēšanām, jo gūdams lielu administratīvu resursu, tas viņiem krietni atvieglos visādas savu reklamēšanu. No plusiem, teiksim, tas varētu būt arī viss. Un tagad kādi varētu būt mīnusi KPV zaudējumi iestājoties koalīcijā ar saskaņu? Pirmkārt, KPLV zaudējis daļu sava ētniskā elektorāta atbalstu. Ļoti elementāri šobrīd
par KPLV balso protesta dēļ, pret protestā pret valdošām partijām, bet kad nonāks jautājums pie valodas jautājuma vai par attiecībām ar Krieviju, tad ļoti liela daļa no KPLV atbalstītājiem pārstās atbalstīt savu partiju, jo šajos jautājumus viņam cits skatījums. Arī KPLV iegūs pamatīgu pretestību savas partijas darbībai pašvaldībās. Medijos ļoti reti stāst par to, kā notiek politiskā cīņa pašvaldībās, bet tur jau tagad iet diezgan karsti un ies vēl karstāk. Pašvaldības pretosies, ja kurai KPLV darbībai. Pilnīgi var līdz ar ierobežojumiem izēriet telpas vai vēl kaut ko, visu kaut ko. Pašvaldības mums ir diezgan radošas. Būs arī jāpierod pie tā, kad Saskaņa uz viņiem novēls visas neveiksmes, kuras būs šī koalīcija. Nu, ar to kaut kā būs jādzīvo. Pilnīgi noteikti, kā PVLV iekšēnē arī notiksies arī sava ideoloģiskā šķelšanās, jo tur būs gan ētniski jautājumi, gan ekonomiski, gan personālie jautājumi, jo vēlreiz atkārtošu partijas atbalstītāji nebalstās kaut kādu partijas ideoloģiju, bet tīri tikai uz protesta balsojumu. Nekāda cita kopīgo vienojošu elementu partijā nav. Līdz ar to iekšēnē būs diezgan liela šķelšanās. Vēl liels mīnus būs tāds, kad par partiju jau ir dažu kriminālu lietu ēna, un visdrīzāk tādas krimināla lietas radīsies vēl vairāk, un es nesaku, vai viņas tur ir pamatotas vai nepamatotas, bet valdošās partijas izdarīs visu, lai šīs krimināla lietas nomelnotu KPVLV, mazinātu viņu ietekmi. Jā, nākošais mīnus no koalīcijas ar Saskaņu ir tas, kad pārējie KPVLV ir 13 partijas programmas punkti un būs izpildīts tikai viens. Saskaņa nepiekritīs pildīt nevienu citu punktu, līdz ar to nevarēs KPVLV gūt kaut kāds plus no savas programmas pildīšanas. KPVLV tāpat dabūs pretī tādu pašu mediju kritiku kā Saskaņa, jo mediji būs ideoloģiski vienojušies gan pret Saskaņu, gan KPVLV. Arī mīnus tāds, kad pastāvēs diezgan lielas nesaskaņas pašas koalīcijas iekšēnē. Partijas tomēr ir ļoti dažādas, un ja paskatās viņu ideoloģiskos punktus, tur patiesībā reti, kur var atrast sasaugsmes punktus. Nu, un arī KPLV ir jāreicinās, ka pret viņu darbību būs diezgan plaši mītiņi, tāpat kā pret Saskaņu, būs diezgan sāpīgi. Tie tādi pamata plusi un mīnusi. Latvijas Zemnieku Savienības priekšsēdētājs Augusts Brigmanis izteicās, ka koalīcija starp ZZS un Saskaņu nav iespējama. Domāju, ka tas bija diezgan emocionāls izteikums cerībā nezaudēt latviešu vēlētājus, latviešu iekaviņās. Vai nu arī tas ir pirmais solis tam, lai ZZS celtu savu sadarbības cenu ar Saskaņu.
Dzezais it kā vēlās veidot koalīciju ar Nacionālo apvienību, bet ja mēs ņemam vērā, ka abas partijas vēlēšanu kampaņu uzsāka diezgan novēloti un ļoti blāvi, balstoties uz savām iebraukātām tēmām, neko nebainam, viss forši, stabilitāte, viss forši, tad viņa cerības balstās tikai uz cerību, nevis uz pašu paveiktiem darbiem. Es jāņem vērā vēl ārkārtīgi svarīgu lietu. Ja saskaņa uzvarēs, tad tādā rezultātā ZZS vispār zaudēs visu ietekmi valsts politikā. Un zaudēs arī savu ietekmi budžeta līdzekļu sadalē un vispār zaudēs. Tas nozīmē, ja ZZS visu laiku ir bijis valdībā, šādi vai tādi, vienmēr bija jāmati, vienmēr bija kaut kas pieejams, bija kaut ko varēja panākt, bija ko sarunāt vienmēr, bet ja saskaņa uzvarēs vienpersonīgi, tad dzīve zemniekiem pārvērtīsies no kājām uz gaisu. Tā būs īsta revolūcija, ļoti daudz cilvēki zaudēs amatus, zaudēs finanšu plūsmas un tā būs revolūcija. Nu, līdz ar to viņam jautājums tā, vai saglabāt vismaz kaut kādu ietekmi, vai nu vienkārši iet prom no politikas, sadarboties ar saskaņu, vai palikt malā. Domāju, ka tomēr pragmatisms zemniekos ir pamatīgs, un tomēr koalīcija saskaņa un ZZS ir pilnīgi iespējams. Pie tam ZZS un saskaņa jau ilgus gadus veido koalīciju pašvaldībās, nezaudējot savu stabilitāti, vēlētājus pilnīgi nesatrauc, kad pašvaldībās ZZS darbojās ar saskaņu. Tāpat Nacionālo apvienības vēlētāji pilnīgi nesatrauc, kad pašvaldībās viņi sadarbojās ar saskaņu. Līdz ar to tur ja pašvaldībās tas ir iespējams, tas nenozīmē, ka tas nevar notikties nacionālā līmenī un pilnīgi nav nekādu priekšnietojumu, lai tas nenotiktos. Protams, protestēs Nacionālās apvienības atbalstītāji, bet kurš viņus ņem vērā, viņam tur ir 7% no viņam, kā saka, jēgas maz, un šī koalīcija varētu veidoties tieši uz ekonomisko jautājumu, uz ekonomiskajām interesēm. Saskaņai iegūmi koalīcijā ar ZZS būtu tādi, kad jebkurā gadījumā saskaņa saglabātu sev nozīmīgu ietekmi, iegūtu nozīmīgu ietekmi valsts budžeta sadalē. Nākošais plus, kad spēcīgākā pretinieks ir kopā ar viņiem vienā ierakumā. Tas nozīmē, ka viņiem nav jābaidās no lielākā savā konkurenta, jo viņi ir kopā vienā koalīcijā. Līdz ar to šis risks fantastiski visu atrisina. Nākošais nebūs jābaidās no rietumu ietekmes, jo jautājums ar rietumiem noteikti varēs novirzīt risināšanai ZZS. Galu galā var piekāpties kaut kādiem ideoloģiskiem jautājumiem, ja ir iespēja piekļūt pie naudas. Kur interesē ģeopolitika, ja tev kabatā ir daudz naudas un tu vari braukt ar džipu? Neviem. Tāpat tā saskaņa tādā koalīcijā jebkurā gadījumā iegūst ietekmi dažādās ekonomiskās interešu grupās, kurām ir svarīgi vienkārši ietekmēt kaut kādus konkrētus lēmumus, nevis ideoloģiju. Partija joprojām saņems lielāku finansējumu, gan oficiālo, gan neoficiālo. Vadošo samatos valsts pārvaldē un ministrijās pie šīs koalīcijas varēs nomainīt vadošas personas tikai daļēji. Pilnībā nesanāks, bet arī nav liela bēda, kā saka, daļēji arī forša. Tāpatās pie tādas, ka koalīcijas kontrola par valsts medijām būs saskaņas rokās.
Tāpatās tas neliekas risināt sociālās programmas uz valsts budžeta deficītu, jo galu galā arī zemnieku vēlētājiem tās reformas ir tīkamas. Kāds tur būs budžeta deficīts? Nu, tas tur tāds jautājums. Neviens, jebkurā gadījumā uz ielām neiziet dēļ lielu valsts budžeta deficīta. Premjera amats jebkurā gadījumā paliek Saskaņas rokās, bet vēl viens liels pluss, nebūs arī pašvaldību pretestību, jo pašvaldību lobijs, tā saucamais, jebkurā gadījumā ir zemnieku kontrolē, līdz ar to tiek arī nievēlēts pašvaldību pretestība un tur vienmēr varēs kaut ko sarunāt. Politiskā atbildība tādā koalīcijā vienmērīgi būs sadalīta ar ZZS, līdz ar to, ja koalīcija ar KPVLV būs jāuzņemās lielāka atbildības dēļ, tad šeit šī atbildība krietni mazāka. Arī protesti būs pavisam minimāli, jo nebūs varbūt tīri radikāli kaut kādi radikālas izpausmes, bet tās būs ar mazu cilvēku dalību, jo saskaņa koalīcijā ar ZZS nerisinās kaut kādus ārkārtīgi kutelīgus jautājumus, kuri varētu sašūpināt sabiedrības intereses. Un atbildību par sarežģītām ministrijām var novēlt uz ZZS, piemēram, piedāvājot ZZS tādus ministrijas kā veselības ministri, labklājības, kultūras ministri, tieslietu ministri diez vai, bet nu, tādas izglītības ministri var arī atdot ZZS rokās un līdz ar to visas problēmas ar vis sarežģītākām nozarēm būs nogāztas uz ZZS un līdz ar to saskaņa varēs būt atkal pūkaina un skaista. Kādi varētu būt zaudējumi saskaņai koalīcijā ar ZZS? Nu, lielākais mīnus būs jādalās amatos ietekmē un naudā, kas noteikti varbūt ir sāpīgi, bet ja skatās uz plusiem, pilnīgi pieļaujami, jo plusi ir diezgan patīkami. Valodas jautājuma risinājums tiks iesaldēts, līdz ar to saskaņu šo jautājumu var iesaldēt uz 4 gadiem uz droši. Galvenais, lai ir koalīcija, nauda un ietekme. Nepilsoņi negūs nekādas papildus preferences, jo, nu, jēgas no nepilsoņiem ir diezgan maz, viņi nebalso, un vai viņiem iedot, vai viņiem neiedot, tas ir tāds. Ja viņiem dot preferences, var izraisīt krietni lielāku sašutumu koalīcijā, nekā nedodot viņiem nekā. Vēl viens mīnus koalīcijā starp Saskaņu un ZZS nevarēs veikt nekādus spiedienus pašvaldībām, jo pašvaldības būs ZZS kontrolē un līdz ar to kaut ko piespiest pašvaldības darīt valsts labā nebūs iespējams. Jautājums, vai gribēs to darīt. Skaidrs, ka arī pie šīs konfigurācijas Saskaņa ZZS notiksies opozīcijas konsolidācija. Tomēr šī konsolidācija nebūs tik spēcīga. Nacionāla apvienība, kā saka, neaizies radikālā opozīcijā, bet gan pilnīgi noteikti. Jo Nacionāla apvienība atkal nevarēs sadarboties ar attīstībai par. Vai nu vismaz viņam trūks ideoloģisko un kaut kādu motīvu. Bet, nu, jebkurā gadījumā pilnīgi noteikti konsolidēsies tā opozīcija, kur neatradīsies Saeimā, un līdz ar to
šī konsolidācija var ietekmēt vai nākošās vēlēšanas, vai pašvaldības vēlēšanas, jo progresīvā jaunā konservatīvā partija, visi tie, kas paliks aiz borta, bet kuri darbojās vēl pašvaldībās un kuri uzreiz nenomirs pēc Saeimas vēlēšanām, viņi pilnīgi noteikti konsolidēsies savā starpā un būs opozīcijā gan Saskaņē, gan Zemnieku savienībā. Vēl mīnus starp koalīciju ZZS Saskaņa būs tomēr ideoloģiskās nesaskaņas pašā koalīcijā. Ekonomiskos jautājumus viņi atrisinās, bet ar ideoloģiskiem būs savas problēmas. Būs berzēšanās, jo kurā gadījumā ZZS nav arī monolīta iekšē ļoti daudz patrioti un tā tālāk, kuriem daudz jautājumu var būt nepieņemami, līdz ar to iekšēnē koalīcija arī būs rīvēšanās. Pilnīgi iespējams, ka Saskaņai būs jāupurē prezidenta kandidāts ZZS, ņemot vērā, ka prezidents tomēr izpildu varā nav īpaši ietekmīga persona, tad arī grūti teikt pat, vai tas ir plus vai mīnus, kaut kas būs jādod. Mīnus skaidrs, ka Saskaņai būs šķelšanās partijas iekšienē, ja būs koalīcija Saskaņa un ZZS, principā pilnīgi vēl, būs Saskaņa KPVLV, Saskaņa un ZZS, Saskaņas iekšēnē būs šķelšanās, jo sadalīt tik milzīgus resursus nesastrīdoties, vienkārši nav iespējams. Un vēl viens mīnus, kad kontrolē par valsts strateģiskajiem uzņēmumiem un monopoliem valsts būs tomēr jādalās ar ZZS. Tas ir mīnus, nu arī iespējams pilnīgi pieciešams pie tiem plusiem, plusi ir pavisam skaisti. Ko tad iegūst ZZS no koalīcijas ar Saskaņu? Pirmkārt, viss svarīgākā ir savas ietekmes saglabāšana Latvijā politikā, vispār saglabāšana, jo pie konfigurācijas, ka Saskaņa uzvar, un ZZS un Nacionāla apvienība nesaņem pietiekamu vietu Saeimā, tad ZZS var zaudēt vispār jebkādu ietekmi lielajā Latvijas politikā un lēnām arī ietekmi zaudēt pašvaldībās. Līdz ar to koalīcija ZZS plus Saskaņa ir liels plus saglabājot savu ietekmi Latvijas politikā. Skaidrs, ka arī pret šajā koalīcijā izdosies saglabāt arī daļu par budžeta līdzekļu sadali, par daļu tikai, bet vismaz kaut kas, nekā vispār nekās. Tāpat arī varēs saglabāt dažas ministru vietas. Plus būs tāds vēl arī pie tādas koalīcijas, kad Nacionālā apvienība balsos kopā ar ZZS un Saskaņu, lai vismaz balsos kopā pret to marģinālo, mazo, nelielo opozīciju, kuru būs Saeimā. Slavenais plusiņš saglabāsies koalīcijas padomi, jo ZZS koalīcijas padome ir viens no Latvijas politikas pilāriem, kurš, protams, ja viņam atbilstību likumdošanai ir diezgan apšaubām, bet, priekš ZZS tas ir liels sasniegums. Pie koalīcijas Saskaņas un ZZS koalīcijas opozīcijas būs stipri attālinātas no ietekmes politikā. Tā skaitā tas pats KPVLV būs, jo
ja saskaņā ar koalīciju ZZS, tad KPVLV paliek opozīcijā. Un diezgan un nevarēs ietekmēt vispār neko. Līdz ar to ZZS un saskaņā ir ārkārtīgi koalīcija tādai ir liels plus, jo tad var KPVLV aizbīdīt uz pēdējiem plauktiem tur, kur viņi ir un kā saka, un lai mocās vēl nākošos 4 gadus. Un ja ZZS aiziet tā koalīcijā saskaņu, tādā veidā ZZS arī vainās opozīcijas partiju opozīcijas partiju pozīciju vaināšanu pirms Eiropas parlamenta un pašvaldību vēlēšanām, jo ja KPVLV būs koalīcijā, tad viņi diezgan varēs izmantot to sevis reklamēšanai, bet ja viņi būs opozīcijā, tad viņa pozīcijas būs krietni vājinātas un nebūs tik spēcīgi uz nākošām vēlēšanām. Nu, ZZS arī tādā koalīcijā gaida arī savi zaudējumi. Pirmkārt, etnisko vēlētāju zaudēšanu, tā saucamā latviešu patrioti daļa, diez vai tā ir lielākā daļa, bet daļa kaut kāda noteikti kā 10-20% vienkārši pārstās balsot par ZZS tikai tāpēc, kad viņi aizgāja koalīcijā kopā Krievijas partiju. Bet pat tādā koalīcijā ar saskaņu ZZS mīnus arī ir, jo tās ietekmi politikā tomēr mazināsies. Un tās pozīcijas arī pirms pašvaldības un Eiropas parlamentas vēlēšanām arī būs sliktākas. Bet, lai nokļūtu tādā koalīcijā, tas arī nebūs tik vienkārši. Būs jāzaudē diezgan milzīgi naudas līdzekļi un ietekme, lai iekļūtu koalīcijā. Līdz ar to mīnusi ir, bet atkal plusi vismaz palikt kaut kādā veidā Latvijas politikā, laikam, būs vērti to milzīgu izdevumu, bet, būs sāpīgi. Šķelšanās partijā būs arī zaudējums, kuru piedzīvos ZZS pie tādas koalīcijas, jo, kā es teicu, daļēji ideoloģiski partijā iekšienē notiksies šķelšanās, gan arī ekonomiski, jo, krītoties kopējiem ieņēmumiem, naudas plūsmām, kādus no saviem partijas biedriem nāksies atstāt bez naudas. Un līdz ar to tur būs iekšā cīņa, ko atstāt, ko neatstāt, un daļa atkritīs vienkārši. Līdz ar to partija var sašķelties arī diezgan pamatīgi. Nu, un mīnus, jā, tāds neliels ZZS būs jāuzņemās atbildīt par sarežģītām ministrijām, bet ar viņu politisko pieredzi viņi diezgan viegli spēja izbraukt cauri visām sarežģītām, jo, kā saka, politisku atbildību īsti nenes par to. Tāda kopā būtu partiju iegulumu zaudējumu pie vismaz diviem koalīcijas modeļiem ZZS plus KPVLV, KPVLV plus saskaņa, saskaņa plus KPVLV vai arī KPV plus ZZS. Viss man tagad sajuka. Bet jūs sapratāt, divi modeļi saskaņa plus KPVLV vai saskaņa plus ZZS. Plusi un mīnusi ir visur un nevarētu teikt, ka tas būs ļoti viegli izvēlēties. Bet, ja mēs paskatāmies uz plusi, tad ZZS koalīcijas saskaņa būs krietni vajadzīgāka nekā tā KPVLV. Pēc tam zemnieki var arī
vairāk ko piedāvāt, jo viņiem ir gan ietekme, gan nauda. Savukārt Artus Kaimiņa partija, kura iekļūs koalīcijā, visdrīzāk tā būs dieva dāvana, dieva vienkārši dāvana, jo pat varbūt iespējams nepelnīti, jo KPVLV šobrīd saskaņē nevar piedāvāt vispār neko. Izņemot vietas saimā koalīcijas veidošanai, tas ir vienīgais, ko viņi var piedāvāt zemniekiem, krietni plašāks piedāvājuma loks. Es pat nebūšu pārsteigts, kad šobrīd jau šīs partijas neformāli veids konsultācijas par koalīciju veidošanu. Iespējams arī kāds no vadošām partijām jau šobrīd domā par to, kā pārrakstīt savus īpašumus un naudu uz kādu citu personu, lai pasargātu sevi no iespējamām kolīzijām šādas vai tādas koalīcijas veidošanām. Nu, principā tas attiecās vairāk uz koalīciju saskaņu plus KPVLV. KPLV pilnīgi noteikti ir jābūt gatavam, kad kompromats uz viņiem līs no visām iespējamām šķirbām, jo valdošās partijas ieguldīs visus savus resursus, lai novēlnotu pamatot un nepamatot pilnīgi nav svarīgi. Viņi darīs visu, lai vainātu KPVLV pozīcijas. Gal galā runa iet par 8 miljārdu budžetu sadali. Ik gadu uz 4 gadiem tie 32 miljārdi plus Eiropas nauda. Summa ir tik liela, ka būtu ļoti daudz ko jādot, lai viņi kontrolētu. Un ja gadījumā KPVLV spēj saudzēt savu ietekmi, piemēram, nākošās partiju reitingā, viņam būs kārtējais kāpums par kādu procentu vai diviem, tad viņa līderiem arī būtu jāpadomā arī par fizisko drošību, jo viņu iekļūšana saimā un, piemēram, koalīcija ar saskaņu, tas pārvērtīs Latviju pamatīgi. Vienkārši pamatīgi un grūti pateikt, grūti iedomāties, ko daži cilvēki ar karstām galvām var sadomāt izdarīt, lai saglabātu savās rokās varu. Man nāca prātā arī salīdzinājums ar nesen notikušo varas nomaiņu Armēnijā, kur izdevās iztikt bez lielām asinīm, bet politiskie ieslodzītie bija. Un ja vara nenomainītos, tad tie politiskie ieslodzītie sēdētu cietumā joprojām. Ļoti negribētos, lai mēs nonāktu līdz tādam līmenim. Bet no tā visa, ja mēs pavērtējam lielākais ieguvējs no visiem variantiem, kurā gadījumā ir partija saskaņa, viņiem teorētiski šobrīd būtu jāstrādā, lai palielinātu savu atbalstītāju skaitu, bet teorētiski viņiem tas arī pat nav jādara, jo gan valdošās partijas cīņā ar KPVLV izmantos tādas metodes, tādus kompromatus gāzīs ārā, kad vēlētājs būs samulses un viņam pat liksies, ka saskaņa ir racionālākais un līdzvarotākais izvēles veids vēlēšanās. Labāk nobalsot par kaut ko mierīgu, normālu, stabilu un nekā par šiem trakiem nokonformentētiem cilvēkiem. Tas īsumā būtu viss. Pierakstaties, klausaties, laikojiet un galvenais nezaudējiet saprātu šajā vēlēšanā peklē uz tikšanās.